Gatavo ar smaidu. Šajā raidījumā parādīsim to, ka dzīvot un ēst veselīgi var viegli un ar smaidu. Gatavo viegli, lelde, un par brīvu gaisotni eksperti dīvānā būšu atbildīgs es, Jurits Bokants, tetovētājs un multimākslinieks. Lelde Cīrule, uzņēmēja, kopā ar vīru Ivaru Cīruli vada sporta biedrību Gold Barbell. Divu bērnu mamma, veselīga un aktīva dzīvesveida popularizētāja. Palīdzējis izveidot atbilstošu ēdienkarti un gatavojusies sportistiem pirms svarīgām sacensībām. Katrā raidījumā viesosies divas ar sportu un veselīgu dzīvesveidu saistītas personības. Viens no viņiem palīdzēs ēst gatavošanā, otrs piebiedrosies man ekspertu dīvānā. Nākamajā raidījumā abi viesi mainīsies lomām. Veicis vulgāris, kas vai nenodarbojas baigi daudz virtuvē, tāpēc man daudz kas jāstāst priekšā. Šitā arī masē? Var masēt to visu, cik grib, nu vairāk viņi tāpat nevar izdēt tās olas. Marek, pietiks mūs biedēt. Sveiki visiem! Sveiki! Mani sauc Lelde. Mani sauc Jurģis. Un šis ir raidījums Gatavo ar smaidu. Šis ir mūsu otrais raidījums, un atkal pie mums viesosies divi ciemiņi. Un šoreiz man virtuvē palīdzēs treneris Arnis Ritenīks. Savukārt dīvāna eksperta palīgs būs Mareks Osolskis. Nu, čau! Arnis Ritenīks, dzimis sporta entuziasts, jau no 4 gadu vecuma trenējies svarcelšanā. Vēlāk sācis trenēties arī boksā. Vairāk kā 15 Latvijas rekordi svarcelšanā. 5 no tiem vēl joprojām nav pārspēti. Daudzkārtais Latvijas čempions un olimpisko spēļu atlases dalībnieks boksā. Vēlāk sācis strādāt par treneri un nu jau 3 gadus strādā par fiziskās sagatavotības treneri Krievijas augstākās līgas komandām. Nu, ko mēs šodien gatavosim? Es zinu, tad mēs gatavosim kaut ko meksikānisku. Jā, mēs gatavosim zivs tako un arī desertu. Mēs domāju, ka sāksim ar desertu, jo deserts ir jācep, kamēr cepsies deserts, tikmēr mēs pagatavosim zivtiņu. Sāksim gatavot desertu, un pirmais, kas tev būs jādara, jāpārgriež ābolus pusītēm. A ko Ieva teiks, ja sagriezīšu ābolu? Paprasti čūskai. Labi, es ļemu, es ņemu griežu, tad es tādu tīru ārā vidiņu sešu. Tīru ārā vidiņu. Un nogriežu te bišu maliņu un lieku tur iekšā, jā. Sešus gabu. Nu, tādu pilnu paniņu, jā. Nu, jā. Paldies. Pēc tam uztaisīsim pildījumā bolīšiem, un tagad es ātri uztaisīšu mērcīti, jo mērcīti ir ļoti ātri un viegli pagatavojumi. Grieķu jogurtu ņemam tik daudz, cik mums gribas mērcīt, lai būtu daudz, jo tā ir pamatsastāvdaļa. Tālāk jau pieberam kanēli. Un saldumam pielejam kļāvu sīrupu arī tik, cik pašiem gribas, lai būtu salds. Citreiz boksēties ir tas pats taisīt ēst, tikai ringā cimdiem. Man mērcīti gatava. Jā, bet es gan esmu lēns. Ko tu tajā ringā darēs? Es jau sen vairs tur neko nedaru, tāpēc paldies Dievam, jo tas mans laiks ir beidzies. Kamēr tu griez to sābulus, es jau sākšu taisīt. Pildījumu. Droši. Jā, šeit man ir ūdenī iemērcāts jau iepriekš 50 grami tumšās rozīnes, 50 grami gaišās rozīnes un apmēram 60 grami indijas rieksti. Nolēju ūdeni visu beru maļamajā. Tu stāsti par to svēršanu, ja? Mazreiz atgādini, ka svars kādreiz bija jātur un svaru kategorijā jāiekļaujās. Tas ir ārprāts. Visi tie svari. Un 60 gramu es pat biju mērījis, kas man ir jāizdara, lai man 60 gramu tā kā pazustu. Es zinu, kad sportisti spļaudās. Čurā, spļaudās, nedzer. Nu, vienmēr sakot, viss, kas ir neveselīgs, to dara, lai nozaudētu svaru. Pieberu klāt auzu pārslas, arī kādus 60 gramus. Nu re, 6 ir man gatavs. Nu, sanāca, jā? Nu, man tā šķiet, jā. Nu, kā ir ar taviem veselīgajiem dzīves paradumiem? Varbūt tev ir kāds ieteikums mūsu skatītājiem? Es tagad uzsēdies uz tādu štēlu pēdējā laikā, kas man baigi patīk, ir viss saistīts ar kaņepītēm. Un es tagad kaņepītes kaut kā praktizēju ikdienā. Konkrēti kaņepīšu proteīns. Tā kā ir mans rīta smūtīs, kad es no rīta ceļos nenormāli agri, un tad man sanāk tur visādas dullos no rīta trenēt, un tad starposmā pirms savu treniņu. Dulli trenē dullos, ja? Nu, savādāk jau dzīve nejotiek.
Un tad es kaņepīšu proteīns, man ir tāds foršs ekoloģiskais, 50%, un tad to es jaucu kopā ar visu kaut ko saldētu, kas man ir. Ar rodziņām, ar aronijām, ar dzērvenēm, ar ķirbīšiem, ar visu, kas ir foršu un kas visu to padara tādu dzeram. Jo brīži pateikšu, tā bieži vien tas nav tik garšīgs, kā vairāk tā kā veselīgs tieši tā. Tā, man pildījums ir samaliels, klāt pieliksim vēl nedaudz sviestiņu, vai tāds traknāks, kaut kādu traknumiņu var, traknumiņu vai ne? Cik tu var tos var dzīt visu laiku, jā? Šitais ir no tām gotiņām, kuras auklē un glāsta un nelamā, ja? Tas ir es ceru. Mums gatavs ir pildījums, un tad mēs viņu ņemam vienkārši rokām un liekam tādu riktīgu kaudzi virsū arī. Kā teica man viens labs, pazīstams cilvēks, kas sēž sarkan dīvani, jā, nomizgā rociņas, jā? Jā, to mēs aizmirsām. Nu, mēs jau nemazgājam rokas tikai vieniem slidēt, bet nezinājām, ka būs tas jādara ar rokām, jā? Tā kā, tagad mēs zinām. Šnikts iekšā. Jo vairāk, jo labāk. Šitā, jā? Kauzī. Jā. Būs labi? Uh-huh. Jums patīk skatīties uz manām rokām, kā viņi strādā, jā? Tā, šitas mums ir gatavs. Liekam cepeškrāsnī cepties. Pagatavošu kādu enerģisku kokteili mūsu dīvāna ekspertiem, jeb kā tautā saka smūtiju. Pirmām kārtām, lai pagatavotu smūtiju, ir nepieciešama bāze. Bāze tas varētu būt piens, augļu sula, kāda zaļā tēja, vai vienkārši ūdens, vai auzu piens, vai kokos piens, bet es šodien izmantošu mandeļu pienu. Tātad kādu vienu glāzi lejam mandeļu pienu. Nākošā lieta, kas ir vajadzīga, ir kāds proteīna avots. Var ņemt vienkārši proteīna pulveri, var čijā sēklas, var zemesriekstu sviestu un avokādo. Un es arī šodien likšu klāt avokādo. Tur ir ļoti daudz piesātinātās taukskābes. Viņš ir arī ar neitrālu garšu. Nākamais, kas ir jāizvēlas, tie ir tā saucamie garšas pastiprinātāji. Tas varētu būt, ja gribas kaut ko saldāku medus, ja gribas skābāku, tad citronu, ja gribas kaut ko asāku, tad ingveru. Bet tā kā man šis kokteils nebūs īpaši salds, jo avokādo ir, var teikt, bezgaršīgs, tad es domāju, ka mēs pieliksim medu. Pievienojam vienu karotīti medus. Nākamā lieta, kas jāliek klāt, tie ir kādi vitamīnu bomba. Piemēram, mani spināti, bet tie var būt kalē kāposti, tās var būt selerijas, tie var būt pētersiņas, tas var būt gurķis. Mēs pieliekam savu spinātus. Un tad jau pēdējā lieta, ko pievieno, tie ir augļi un ogas. Bet tas jau pēc katra gaumas, pēc katra garšas vai kas atrodams leduskapī, tie var būt saldētas ogas vai augļi. Mēs pievienosim banānu. Tagad sablenderēsim un skatīsimies pēc tās konsistences. Ja vajag šķitrāku, tad, protams, pieliek klāt vēl mandeļu pienu. Ja nevajag, tad viss gatavs. Sāksim gatavot zivtiņu. Jā, Lieldīte, es tev šodien atvedu svaigu, fresh zivtiņu no jūriņas, no rāga zēm. Jā. Tā kā tagad tu man stāsti, kā viņa smuks sāk sagriezt. Jā, tādos gabaliņos. Jā, to es māku. Man patīk zivtiņas griezt. Arni, kādas tev labāk zivis garšo? No abaus rūmas sabalē piekti zūtis vai tomēr lasi tu izvēlētas? O, nu es tev teikšu, ka cenu segments abām zivtiņām, protams, ir līdzīgs, jā, bet man jāsaka, man abas garšo, jo abas ir diezgan treknas un abas ir diezgan noderīgas, jā, tā ka dzīvē ir tāda posma, ka tu var ēst zuti un ka tu var ēst lasi, tā ka, nu, ja tu var ēst abas divas uzreiz kopā, nu, tad tev baigi paveicis. Jā, tad tu vari atļauties. A, kur tu tagad nodarbojies, kur tu strādā, kur tu dari, kuras pie tevi var ietrenēties? Tu gribi atnāk pie manas trenēties, tad tev... Nē, bet es ringā nekaušu, man nekaušu boksu. Tas ir tāds samaitāts jēdziens, es jau ne tikai boksu pasniedzu, tā kā visādi citādi arī kaut ko trenēju, bet pāgenskalna puses vairāk tā kā ņemos un man ir grupu nodarbības, kas ir no rītiem, kas ir vakaros, un nu, tad arī individuāli strādāju pēc klientam vēlam laika, tā kā pa dienu, tā kad ir iespējas. Un... Tā kā jā, kaut ko varam sarunāt mani. Tu varbūt arī brauc uz privātām zālēm, kad uzaicini tev vajag trenēt.
Uz izbraukumiem un tā? Jā, man patīk izaicinājumi un es labprāt kaut kur dotos, ja tāda iespēja ka pa, nu, pavīdētu. Jā. Ārzemnieks tu vairāk netrenē? Ārzemnieks tad bišķi pārtrauc trenēt, bet es atkal noteikti atgriezīšos tajā visā. Jo, zini kā ir tiem ārzemniekiem, vienreiz viņas patrenē, gribas trenēt visu mūžu. Nu tā, Rikārd, tu veiksmīgi esi zutiņas sagriez, iemarinēsi viņu. Es jau ielēju olīveni. Jā. Tagad. Dod es varbūt saspiešu, man baigais krāmps ir. Jo, šito otru arī krāmpīt saspiest. Ja tas būtu zūtis, tu saspiest stiprāku, ne? Zūti jau nevar saspiest, viņu jāņem rokās ar vilnas cimdieris, viņš slidens ir. Tas ir Latvijā dzīmes ingvers, ja, vai ne? Tas vispār varētu teikt tā, ne? Klausies, mums beigās sanāks tāds Mexican food ar tādu ragaciem pieskaņu. Tā ir labs būs. A, kad tu pēdējo reizi biji ragacīmā? Es tur citu kaut kad nesen biju. Es tur braucu šad tad pastaigāties, pastīties jūrā un nopeldēties, man patīk tur. Priekš zivju tako mums vēl vajag kāpos salātiņus, tā kā to tu varētu sarīvēt uz šītās vecās omīšu īves. Šitā īstenībā man atļaujos tev pārtraukt, es atceros man vecāku šitā kādreiz, ka šis ir laiks, šis rudenīgais, es atceros mājās bija tāds milzu, un tev vēl iekšā tāda ēvela, un tad viņas ēvelēja un gatavoja tirzniecībai. Jā. Super, tas būs atgriešanās pagātnē. Es tad sāku darboties ar šo. Jā, tu sarīvēji kāpostus. Okay. Es tikmēr uztaisīšu atkal kāpostu mērcīti. Super. Mērcītai man jau šeit ir grieķu jogurts. Es atļaušos to kāpostu uz pusēm. Jā. Vispār ar kāpostu ir jādalās. Tu vai ne, kā tu domā, ar kāpostu ir jādalās? Kāpostiem ir obligāti jādalās. Jā, jo lielāks kāposts, jā, jo tu lielāku daļu citiem man dod. Tieši tā. Tev ir daudz kāpostu. Jā, man ir tosties vesel divu gabalu. Mērcītēji es pielieku tomātu pastu un citronu piparus. Bokseri jau arī šatu dušau garām. Un nedaudz zaļumiņus piegriezīšu klāt. Pats neveikuši. Nē, tu tev ar tiem kāpostiem galīgi neiet. Jā. Bet kā tev vispār mājās reiz gatavošana? Tev sanāk, patīk? Zini kā ir? Ir man tā, ka tiešām man arī sanāk, es nav tā, ka es sadomājies, es arī citiem citreiz iedodu pamēģināt un cilvēki neko slikti nav teikuši. A, bet labu. Tie cilvēki, kas aiz muguras runā, tie jau tā kā manā dzīvē bišķiņi ir jau tā kā beigušies, ir tagad tādi tiešāki palikuši, bet viss saka ir okay. Un man patiešām patīk. Bet tu arī tādus veselīgas ēdienus mēdz gatavot? Es īsti vispār nesaprotu, ko nozīmē veselīgs. Nu, tā kā, nu, tas, kas nu, vairāk to, kas garšo. Tas nav garšo, tas nu, jā. Tad tur pasako līdz bišķiņ, lai nu tā nav tā, ka tu galīgi saēdies un pēc tam nevar aiziet gulēt. Nu, tā kaut ko tādu. Man patīk viss kaut ko. Man, es nevien neko netaisu pēc receptes. Tā tas, tas man tas pats galvenais. Es domāju, ka pietiks. Jūj! Jo, jā? Jūj! Nu, foršs, pietiks ir mums, ir pelēm, visiem pietiks. Tur, jā. Vai tā. Kas tur teica, ka kāpostos daudz C vitamīnu? Mm. To jebkurš bērns zina. Kas ir kādreiz, kad bija maziņš, ja? Kurš tādu čipsus pirks, ja? Tur, vai ne, tā būs papieri, ja prasīs čipsus. Tu tēdām šitā skatoties filmus. Ņem kāpostu un grauzes. Vai labi? Es izņemšu tos lielos gabalus ārā. Tie nav labi, ja? Nu, viņi ir labi, bet... Mums tās paši sūdīgākie. Tāpēc jau viņus izņem ārā. Labi. Es pielēju mērcītu, varētu samaisīt. Labi. Es iedošu. Dodi. Respektīvi, iecilās ir viņš, ja? Iecilās mērcīti. Priekš tako mums ir jāuztaisa tomātu salsa, un tad jau mēs varēsim cept ziltiņu, lai viņa ir silta. Kāpostu salāti mums ir gatavi, tagad mums jāuztaisa tomātu salsa. Smalki sakapāsim tomātus. Sarkano sīpolu, citronu piparus, un tas arī būs viss. Okay. Tu ņem sīpolu, ja? Jo sīpola raud no tevi. Sīpola raud no manas vai? Nu, bet loģiski ne jau tu no viņiem. Nu, pareizi. Tas ir stipras sieviete, tā jau viss latviešu sievietes stipras. Oh, pasties, ka šis spļaudās, ne? Tas atvēma. Cik kārni jau tu nodzīvoji tur tajās ārzemēs ar tiem, kur tu biji? Korijam liekas bija? Čainā, Pekinā, jā, 2 gadi es tur kopā ar viņiem taisa darbos pavadīju. Un... Kuņi luņi vai kas? Jā. Kuņi luņi. Sanāca tāds. Ko tur tu ēdi un taisīji? Ekstrēmākais, kas tur bija? Nu, zini kā, ot, tas, ko es varu pateikt, kad vispār viss Ķīnas virtuvi, viņi vispār balstās uz vieniem vienīgiem ogļhidrātiem un respektīvi kā bāze tam visam ir nūdels. Ja, ķīnietis nevar, kā saka, latvietis neapēd kartupelu vienu dienu, viņš jūk prātā, tā ķīnietim ir ar nūdelēm. Un pateik godīgi, tad tas ēdiens, kas pie mums tiek taisīts,
ķīniešu it kā ēdiens, viņš ir garšīgāks nekā tas, kas tur uz vietas ir. Bet man vislabāk patīk viņu tādi pelmenīši, kas ir tādi tādā buljoniņā. Viņi ir ar buljoniņu iekšā tādi, ka to diviem kociņiem, protams, man tiem kociņiem vispār neveicās dzīvē, ja, tad pārāk smalki šitos manos krabīšos paņemt kaut ko tādu, ja, manos bokser vilnas cimdos un līdz ar to man tie baigi garšoja, bet tā, ka teikt, ka es ķīniešu virtuvī ļoti dievinātu, tad es, protams, smelot un man nepatīk melot. Bet varbūt ir kāds ēdiens, ko tur citur esi tādu interesantu ekstrēmu, nu kas to tāds man ir pēdējā laika piedzīvojums, tagad runājot arī pa zivtiņām, man bija, es te biju aizceļojis te vasaras sākumā ciemos. Zūti ēd, ja? Nē, zūti es ēdu kādu laiku iepriekš, tagad beidz. Tā bija, es biju aizbraucis uz Baikalu, uz Irkutsku, tas tur arī netālu no Ķīnas. Krievzemē, un tad mēs pie draugiem uz Kāzām bijām, un tad nu kā pie Baikāla ezera. Nu, Baikāls ir lielākā saldūdens tilpne pasaulē, un tur viss ir skaisti un forši. Un vietējiem mūs tagad ņem uzņēma, un viņi saka, Arni, tev šito jāpamēģina. Nu kā, noteikti dzīres, un ko dar Krievijā? Krievijā vienmēr ir, nu, asais jāieņem. Nu, es jau taču neiešu nevienam parādīt, ka es nevaru aso ieņemt, un es zināju to, ka aso ņemot ir jāuzkož visu laiku. Un, konstrakas. Jā, un viņi man piedāvā, viņi saka, šitā ir dziļ, Baikāls vispār vidēji ir viņam dziļākai vieta 1600 un 700 metri vidējais dziļums tam trakajam ezeram. Un tur esot pašā dzelmē tāds mazs zivtiņas, tāds tik liels, un viņi baigā delikates, bet viņi nenormāli trekna. Nu, tad es viņu tā teikt, kā saka, kārtīgi saēdos, un tad ar to arī man tā balīte beidzās. Es kā saka, visi gāja gulēt un baudīja naktsmieru, es savukārt skraidīju visu laiku ārā un mēdījos zālē. Tā bija. Cerams, šoreiz nebūs ar to zīviņu problēmu. Cerams, ka šito rāgu ciemu zīvu tā nebūs. A kā man vispār sanāk? Kaut kas sanāk? Apmēram. Jā. Es nemelošu. Zini, kā ir? Nu, tik pat nevietu uzkarīt? Jā, tas tomāts jau ir tāds pats kā zūtis, viņš slidens ir baigi, slidens, jā. Es to piepalīdzēšu ātri vēl. Jā, paldies, Lēlis, ne jau visi, kas māk nazi rokā turēt, ar viņu māk darboties, vai ne? Tieši tā. Nē, jā. Tu jau no sākuma sevi saslavēji. Ai, nu zina, kurš tad cits man slavēs? Zivs ir gatava, un tagad Arnis uzsildīs tako maizītes. Tad jau mēs viņus pildīsim. Un tālāk jau atliek tikai sapildīt. Sākam ar salātiņiem. Tad zivtiņu. Un tomātu sals. Viens jau gatavs, vēl zaļumiņus pāri. Nākamais. Nu ko, Arni, man liekas, ka mums baigi labi izdevās. Tev dāvaniņas no mūsu draugiem, no Dobeles dzirnavnieka un no gaļas pārstāvs uzņēma nākotnē. Paldies! Nu ko, mēģinam? Pirms mēs viņu mēģinām ēst, es gribu visu nedaudz uzjautrināt. Pēc mēs esam jautra kompānija, vai ne? Pamēģināsim visu to ēst rokās. Turot, neturot, bet uzvākot boksa cimdos! Lūdzu! Dīvāna ekspertiem. Tā, lūdzu. Es ceru, ka man nedosi. Ko nē, Leldīt, tev arī. Tad tikai sanāk. Man abi kreisie, vēl pie tam dari. Cilvēks ir cilvēki, kuriem ir abas kreisās rokas. Un ko tu gribi, lai mēs tagad darām? Pamēģinām uzēst. Es vienīgais varu pamēģināt iedzert. Va? Sapci daudz par to runā. Kā treniņu laikā padzerties? Nu, ot, vismaz to pamēģināsim. Op! Grūti ir, bet var izdarīt. Bet paēst... Kadrā ziņā es domāju, ka paēst... Paēst treniņu laikā... Bet viņš... Nāzīts rotas. Nu, es domāju, tad, ja pirmais sāks ēst, tad tur vairāk nevienu citam nekas nepalīdz. Nu, neko. Labi. Mēs secinājam to, ka tas nav iespējams. Paldies! Nu tagad gan cimdas. Cimdas uz grīdas nedrīkst mest, jāliek kaut kur augšā. Liekam augšā, jā. Paldies! Cimdus nedrīkst uz grīdas mest, tas tāpat kā stieniem nedrīkst pārkāpt. Jā, tā ir viena no boksa kultūrām, jo visi domā, ka bokseri ir vienkārši bandīti un slikti cilvēki, bet nē, boksā ir arī savas kultūras iezīmes. Lūdzu, labu apetīti! Tad kultūrāli mēs tagad ēdīsim, ja? Jā. Bet šis ēdiens ir jāēd ar rokā. Es arī tikai tā arī darīšu.
Pizzas, burgerus, načos, takos, visēda rokā. No. Vai, kā ir? Varētu būt vēl asāks. Jā, mēs piemērojam mērenajiem Latvijas platum grādiem. Tā kā. To un es cipīšu viņš kāds saldējs čolis. Nav asuma. Jā, vismaz es pirmais apēdu, jā. Pagaršosim desertu. Klausies, Leda, kas tajā mērcītē bija klāt? Pa cik es tur nodarbojos ar ābolu dresēšanu, es tā kā neredzēju. Grieķi jogurts, kanēlis un sīrups. Kļavu sīrups vai medus. Baigi feini, ir tagad tāds skābumiņš, ne? Bišķiņ saldumiņš. Enerģijai auzu pārs ar iekstiem, rozīnēm. Ļoti ceram, ka jums noderēja mūsu padomi, receptes, idejas. Un šajos divos raidījumos ar jums kopā bija Lelda Cīrole. Es Arnis Zirnieks. Mariks Usolskis. Jūriķis Pokāns. Un šis ir raidījums. Gatavo ar Smaidu! Nu, Marek, kā tev liekas? Ko mēs dosim? Asuma nebija. Saldais man bija labāks. Es tad dodu mazo banāniņu. Skaidrs. Un viss? Viss. Savukārt es Arniņa priekšā sviežu dvieli un dodu banāns un divi āboli. Bija garšīgi, man patika. Dīvāna eksperta palīgs. Dīvāna ekspertīs veikt man palīdzēs. Virtuvē šoreiz man palīdzēs treneris Arnis Ritenieks. Un savukārt uz dīvāna mans palīgs būs Mareks Osovskis. Una? Dīvāna eksperta. Dīvāna eksperta palīga lomā šoreiz iejutīsies Mareks Osovskis. Tā viens sekums. Dīvāna eksperta palīga, dīvāna eksperta. Nu pagad, es esmu. Vajag to šikšt, dai, nu. Sveiki visiem. Sveiki. Mani sauc Jurģis. Mani sauc Lelde. Šitais ir no tām gotiņām, kuras auklē un glāsta un nelamā, jā? Tas ir nu, no, jā. Es ceru. Jā. Izrādās kameru vajadzēs aizlūdīt. Čau, muša. Tā muša vēl ir šeit. Kāpēc laiks līdzi?